Turpinam preskonferenci ar otro daļu. Viņam skopā ir kā RFS galvenais treneris Viktors Maras. Dosim treneriem vārdu par spēli, pēc tam laiks jautājumiem. Ļoti svarīga spēle, ļoti labi, ka izdevās uzvarēt. Ļoti patika mūsu noskaņojums spēlē. Pirmais puslaiks bija, manuprāt, vienkārši perfekts. Ļoti labi spēlējām, ļoti daudz uzbrukumu, daudz iespēju. Pretiniekam vispār neļāvām neko izveidot. Bet otrajā puslaikā, diemžēl, jau spēle bija ļoti atklātā un nervoza. Pretiniekam bija iespējas, mums bija iespējas, bet tad tāds spēles rokraks bija tāds ļoti nepareizs, manuprāt. Ja? Un ļoti labi izgāja uzmaiņu spēlētāji, rezultatīvi izdevās gan gūt vārtus, gan asistēt. Ja? Tas ļoti priecē. Galvenais šodien ir 3 punkti, ja, un mums izdevās to panākt, tāpēc ļoti priecīgi esam par šo spēli. Treneris Žiga Lipušeks šodien nevarēja komandai palīdzēt, cik ļoti tas, ka Lipušeks nevar spēlēt, ietekmē komandas spēle, un kāda spēra situācija ar viņu? Lipušeks ir viens no labākajiem aizsargiem vai spēlētājiem virslīga, protams, tas ir mūsu komandas trūkums, kad viņš nespēlē, bet mums ir ļoti labi spēlētāji, kuri var viņu aizvietot. Spēlē Elvis Tuglis, viņš spēlē arī iepriekš un daudzas svarīgas spēles. Un esam pārliecināti, ka viņš var aizvietot Žigu. Un nedomāju, ka tā būs liela problēma, ja, mums. Bet runājot par situāciju ar Žigu, vēl līdz galam nezinām, nesapratām, cik ilgi neredzēsim viņu laukumā. Bet ceru, ka šo sezonu vēl redzēsim. Emersons, viņa pirmais hat-triks, ja nebūtu RFS sastāvā. Ko var pateikt šodien par viņa sniegumu un pienesumu komandai? To pašu, ko jūs arī varat pateikt. Protams, šodien viņš bija ļoti motivēts, viņš bija ļoti tāds agresīvs. Tas arī ļoti priecē, ja, jo izdevās panākt to, lai spēlētāji būtu gatavi atdot visus spēkus šajā spēlē. Kad viņš gatavs dot tos 100%, viņš tiešām ir ļoti svarīgs spēlētājs. Ja, tāpēc priecē, ka šodien viņš tā izskatījies un arī guva tos svarīgus vārtus. Vai jūs gan kā treneris, gan komanda, jūs varat jūt spiedienu, ņemot vērā, ka līdz sezonas beigām tikai dažas spēles, un katra zaudējums varētu būt iespējams pat izšķiroši, un principā komanda kļūdīties it kā vairs īsti nevar? Protams, vienmēr ir spiediens, jebkura gadījumā, ja komanda grib kļūt par čempioniem, tad jātiek galā ar to spiedienu. Nevar būt tā, lai vienkārši kļūtu par čempioniem. Ja, arī spēlēt biju daudzas reizes čempions, un es to zinu, ka tā ir ļoti liela atbildība, un tikai stipri spēlētāji var ar to atbildību, ar to spiedienu tikt galā, un par to viņi arī var kļūt par čempioniem. Ja, tas ir normāli, tas ir visur, ja, un ja tu esi tur augšā, tas nozīmē, ka tu esi stiprs futbolists, gan tehniski, taktiski un galvenokārt mentāli. Trener, pēdējais jautājums no manis. Ko var pateikt par Metris komandu, kādu iespēju atstāja šī jauna komanda? Šodien arī likās, ka nevajadies no pretinieku spēlēt diezgan droši. Jā, es to redzu jau sen. Jā, nebija tā, ka ļoti labi rezultāti, bet spēle sniegums. Galvenokārt spēlējot pret favorītiem, viņi ļoti labu futbolu rada. Ja skatījos klātienes iepriekšējo spēli pret Rīgu, ja, viņi vienkārši perfekti tur izskatījies, dominēja. Un arī šodien, ja tā komanda, ja tu
liausi vienim spėlėt, vieni ar prieko to darys. Ja? Tik kai to labą kovaro pateik par to, ką vieni spėlėt.